Mēs atrodamies Nīgrandes pagasta Kauna kultūras nama Jāņa Blūma kabinetā. Jāņa Blūmam 2011. Gadā piešķīra Saldus novada godu pilsoņu nosaukumu par nozīmīgu ieguldījumu Saldus novada un Nīgrandes pagasta attīstībā, vērtību stiprināšanā un patriotiskā audzināšanā. Tā kā mūsu Jānis Blūms ir liels brends, es gribu piebilst, ka viņš bija pirmais pils, kam piešķīra Saldus novada godu pilsoņu. Un pa jokam jau to nepiešķira. Viņam ir liela nopelni. Jānis Blūms ir dzimis 1927. Gadā, 27. Janvārī. Viņš ir dzimis Liepājā. Un interesanti, ka bērni viņam pagājusi Rubā. Tad arī Saldus novadā. Un tēvam pārceļoties uz Rīgu, jo tēvs bija mērnieks, mērīja mežus. Un viņi dzīvo Jelgavā. Un mazais Jānis arī iesāk mācības Jelgavā, pabeidz pamatskolu. Pēc tam viņš devās uz savām, kā mēs sakam, studijām. Viņš gāja mācīties Kazdangā. Kazdangu viņš pabeidz kā agronoms dārznieks. Un izcept tikko svaigi, kā saka, izcept speciālists. Viņa nozīmē Kuldīgas novada kolhozā uzvaru. Un tur viņš atkal republikā iestādīja savos divos darbības gados, republikā iestādīja pirmo lielāko augaļdārzu. 1951. Gadā viņš nonāk šeit Nīgrandē, tagad Kalnos, bet to kadreiz sauc pa jauno komunāru. Un tur viņš sāk vadīt šo slaveno kolhozu, tajā laikā galīgā izlaistu. Un iedomājieties, vai mūsu jaunatne varētu 23 gados vadīt saimniecību, būt tik spējīgi. Es neapšaubu jauniešu spējas, varbūt, lai arī tā būtu. Bet Jānis Blūms ļoti daudz ieguldīja šīs vietas attīstībā. Ja jūs tā zināt, šeit nebija tāda ciemata, nebija tādas kultūras iestādes. Bija tāds diezgan, nu kā jau... No saimniekiem paņemtas kūtis un klētis, ar to visu vajadzēja sākumā zirgiem. Visu to darīja Jānis Blūms pat ar rokām gāja un sēja. Un nonāca līdz pat šim laikam. Un tikai pateicoties viņa ģeniālai domai, viņa domai 5 gadus uz priekšu, tapa viss šis centrs. 1982. Gadā jau uzcēla sporta zāli, jo Blūmkungam arī ļoti patika sportot. Viņš tikko atnāca šeit strādāt, viņš arī teātrī spēlē. Un tā pamazām šis lielais kompleks, 82. Bija sporta zāle, 85. Tā bija utopija uz laukiem mūzikas skola, tur 85. Gadā tad nodeva mūzikas skola, 86. Gadā nodeva, kā saka, administrīvo centri jau nodeva mazliet ātrāk, un kultūras nam kopā tad 86. Gadā. Nu, tā bija liela svētka, liela prieka, un 87. Gadā mūsu bērni vairs nebrauc uz Nīgrandu mācīties, bet sāka mācīties jaunajā Kalnu skolā, Kalnu vidusskolā. Sākumā bija, protams, pamatskola 150 bērni, 87. 88. Pilnībā nodeva visu skolu, jā. Nu, un tad pamazām pārgāja uz vidusskolu. Blūmam ļoti patika bērni. Viņš saka, ja bērni uzstājās, viņi man dejot nepareiz dziedēt, kad tik viņi tur ir. Viņš vienkārši dievināja bērnus. Un viņš pie katra, arī bērnās, ka gāja staigāt, viņš vienmēr apstājās ar bērniem parunāja. Visi bērni zināja, kas tas ir pa onkola. Zente, saki, vai tikpat skaists laiks bija, kad tu pirmo reizi atnāci uz jauno komunāru un satiki Jāni Blūmu? Laiks jau nekad nav neskaists. Un tā bija vasara, kad mēs šeit ieradāmies, jo bijām uzaicināti šeit strādāt. Un Blūmu es pirmo reizi ieraudzīju vecajā, nu, kā teica, kantorī.
tur, kur tagad ir keramīķis māja. Nu, iegājām, sēž tāds ļoti, ļoti, varētu teikt, inteliģents, sirms kungs. Sasveicināmies. Nu, protams, ka galvenais jau bija mans vīrs, jo viņam šeit bija sporta dzīve paredzēta. Un tad bija jautājums, kurš mani būtībā, nu, kā varētu teikt, apstulbināja. Jo viņš jautāja, cik mēs esam ģimenē cilvēki. Nu, es viņam teicu, ka 5. Viņš saka, nu tad kāds no vecākiem pie jums dzīvo? Es saku, nē, mums ir 3 bērni. Viņš saka, tad jums vajadzēs 4 stabu dzīvokli. Jā, kā teikt, es biju mēma, jo tas izskanēja tik parasti, tik vienkārši. Un tad mēs sākām tos 4 stabu dzīvokļus skatīties, viņš mums pavadīja. Nu, beigās izvēlējāmies no to, kur mēs jau esam 40 gadus šeit. Es domāju, ka Blums jau bija tāds tālredzīgs, jo viņš jau kādreiz arī tad teica, ja ņems skolas direktoru, pirmam jābūt vīrietim, kas māk arī nagli iedzīt un kaut ko citu māk, ne tikai papīrus taisīt. Jā, te jau nu ir tas, ka tas viņa dziļi cilvēcīgais mījās ar izcilu praktiķu prātu. Jo izplānojis visas lietas, viņš bija jau stipri, stipri tālu. Un tā kā šeit, tas bija viņa sapnis par skolu, jo bērni bija ļoti daudz. Man vien bija 29 bērni manā klasē, un Ikrāns skola jau bija kļuvusi par šauru. Jā, nebija vietu. Un tās 1987. Gada 1. Septembrī mēs šķīrāmies Nīgrāndas skolā un visi atnācām uz šeieni. Bija atklāšana, starp citu, runājot par Blūmu kā par pedagogu. Viņš man reiz stāstīja, ja viņš nebūtu lauksaimnieks, viņš būtu kļuvis par skolotāju. Jo viņš ir arī mēģinājis stāties Jelgavā, kur kādreiz sagatavoja pedagogus. Visu viņš saka, es varēju. Es tikai nevarēju dziedāt. Un tāpēc es nekļuvu par skolotāju. Toreiz viņš teica, jā, pedagogam jāmāk dziedāt. Viņš saka, nu manā to dziedāšana galīgi nekā. Jā, tieši tāpēc. Nu, bet par spīti visam, viņam ir apbalvojums, kas saucas Tautas izglītības darba teicamnieks. Jā. Ar to viņš tika apgalvots no toreizējās izglītības ministrijas. Nu, tad, kad arī šeit skola atklāja un bija sabraukuši augsti viesi, un tad viņam arī šis apbalvojums tika pasniegts un ļoti pelnīt. Nu, Zenta, kā tu domā, vai Blums bija pelnījis kļūt pa saldus godu pilsoni? Tas būtu brīnums, ja viņš par tādu nebūtu kļuvis. Tā būtu necieņa pret cilvēku, kam te ir mūža darbs, par cilvēku, kas to te visu ir veidojis un uzcēlis. Un ne jau tikai kā labs saimnieks, kā labs lauksaimnieks. Viņš bija dziļi cilvēcīgs. Un sapratu, ka cilvēkiem vajag labus dzīvokļus, cilvēkiem vajag kultūru, cilvēkiem vajag sportu, cilvēkiem vajag braukt ekskursijās. Un ar cilvēkiem vienmēr ir jārunā cilvēcīgi. Lai arī kādas dusmas kādreiz bija, tās viņam ļoti ātri pārgāja. Un viņš nekad neturēja ļaunu prātu, ne uz vienu. Kaut ko sasniegumu. Man te pilna skapja ar apbalvojumiem. Un lielākais apbalvojums ir zelta zvaigzne. Tas ir 5 gadus lielākais apbalvojums. 5 gadus pēc kārtas jābūt bija
gan ražošanā, gan kultūrā, gan sportā, gan pa visu jābūt bija pirmā vietā. Un tad, bet tas bija visa vienības, tas nebija tikai Latvijas. Un ja 5 gadus noturējās, ja 1 gadu izkrit, atkal nedabūja. Nu, mums tas izdevās, un 86. 85. Gadā mēs saņēmām šo apbalvojumu. Jo viņa bija tas brands, kas gāja visiem pa priekšu. Nu, kā mēs sakam, lokomotīvi. Ja nav lokomotīvas, tad vagoni viss paliek tukši. Ja ir spēcīga lokomotīva, tad ir vagonos viss, kas tur labs notiek. Viņš arī liels sponsors bija, tā kā arī Rīgas brīvības pieminekliem, tur remontam viņš sponsorēja. Rīgas brāļu kapujiem viņš arī bija sponsors. Nīkrācē, ka uzcēla to pieminekli, kalpak tiem ļaudīm un savam tēvam Paulam ir pa godu. Ja jūs braucat ciematā iekšā, arī mums represēto piemineklis, tas ir viņa domas, idejas un sponsorēšana. Viņš ļoti daudziem bija sponsors. Arī kultūrai, arī dēja kolektīvam. Ja kur brīdi, nu viņš saka, vai tev nekā nevajag? Tas ir rets gadījums. Varbūt tev vajag palīdzēt. Jā. Vienmēr tā nērt, nu kā, nu cilvēkus gados, kā tu prasīs palīdzību. Bet viņš vienmēr atbalstīja. Ja nevarēja finansiāli, tad nu dros ar labu vārdu, ar gaišu domu. Ja kurā laikā varēja pieiet viņam paprasīt padomu, viņam vienmēr bija atbildes. Viņš nebija nekad īgns, bet nu, ja viņš kādreiz dusmojās, viņš sadusmojās, bet apgriežoties riņķi, viņš runāja atkal. Ar Blūmu kopā bija strādāt, neteiksim viegli, interesanti, vienmēr viņš prasīja, vai tu tā domā? Ja kāds cits domāja, tad tu tā nedari. Ja tā ir tava doma, ja dažkārt uzspied no malas, ko tu tur stādi, tev tur nepareizi. Viņš man jau, tu tā domā. Es tā kā minstunos, tā kā ne, tā nedari. Dari tā, kā tu domā. Un man nav svarīgi, ka tu strādā, bet svarīgi, lai būtu padarīts. Amerikā viņš teica, tā dara. Iman, saki lūdzu, es tā kā atnācu tev uz jauno komunāru pie Blūma, bet tu esi tā kā vietējais. Nu, ko tu varētu pateikt, kā tu uzskati, kāda Blūmam tās labākās īpašības, kā viņš kā cilvēks bija? Nu, kā cilvēks? Katram bija jādara savus darbs. Un viņš pret cilvēkiem jau izturējās kā pret cilvēkiem. Ja bija pelnījis sarāvi, ja bija viss pie vietas, tad bija viss pie vietas. Un Blūm, un paldies Dievam, ka viņš tāds te bija vismaz. Nebija kā citur, ka gāja un nāca. Viņam tā kā tāds stingrs mugurkauls bija. Nu, bet protams. Vai te varbūt tevi kāds tāds interesants lietas, kas atmiņā pa viņu? Viņš savas cilvēks aizstāvē mužīgi. Ja bija kāds ziepīts, tad viņš aizstāvēja. Un kad viņam bija ziepīts, tad kolhoznieku viņu ar izručīja. Nu, tas tā kā saka. Teiciens, viens par visiem, viss par vienu. Jā. Nu, un tā mēs te dzīvojām. Bet ja bija pelnījis pa biksēm, tad dabūja ar. Bet es zinu, ka viņam tā īpašība, viņš tev sarāja, nu, bet nākošā dienā... Viņš jau... Bet tev bija jāsaprot, jā? Nu, bet protams. Nu, jā. Māte ar sarāju bērnu, bet otrā dienā pamīļo. Nu, jā. Un tā mūsu priekšnieks bija. Jānis Blūms jauno komunāru vadīja 40 gadus precīzi. Un tad viņš aizgāja pensijā. Viņš teica, es vairs nevaru viņus valdīt un savā kopā. Viņš saka, ja man būtu 20 gadus jaunāks, es vēl visu to darītu. Līdz pēdējiem dzīves gadam viņš bija ar savu labo domu. Vienmēr viņš bija, lai arī kā viņš varēja, viņš vienmēr atnāca, aprunājās. Arī pie ražotājiem gāja gan uz Lienieku fermu, gan griezus graudu.
gan uz skolu, gan uz biblioteku. Viņš nebija mājās sēdētājs līdz pēdējiem elpas vilcienam. Tā kā vēl joprojām es varu teikt, ka Blums ir ar rakstām savu lielo burtu. Viņš vēl joprojām ir mūsu brends. Es domāju, un vēl ilgus gadus tāds viņš būs.